Labdien! Pagājušajā nodarbībā mēs aplūkojām relatīvo šūnu adresāciju priekšrocības un kādā veidā relatīvās šūnu adreses un arī absolūtās šūnu adreses mēs varam izmantot, lai risinātu konkrēto uzdevumu. Šodien mēs aprēķināsim izdomāta cilvēka, piemēram Jāņa, patērētās elektroenerģijas izmaksas mēnesī. Tādēļ šo te informāciju mēs no sākuma ievadīsim. Šūnā A1 es ierakstīšu iekārta, kas būs virsraksts, un ievadīšu brīvi izraudzītas izdomātas ierīces. Un tās būs magnetola, lustra, galda lampa, dators, elektriskais sildītājs un putekļu sūcējs. Nākamais man katrai šai iekārtai ir jāuzrakst, cik elektroenerģijas šī iekārta patērē. Tāda informācija ir redzama uz katras no ierīcēm parasti. Ja nu tas nav zināms, tad to var arī noskaidrot, aplūkojot dokumentāciju, kas nāk katrai ierīcē līdzi. Konkrēti mūs interesē, cik vatus katra no šīm te ierīcēm patērē. Ja domāsimies, ka magnetola tērē 150 vatus, lustrā ir 3 60 vatīgas spuldzītes, tādēļ es veikšu aprēķinu. Lai veiktu aprēķinu, es uzrakstu vienādības zīmi un reizinu 3 ar 60 vatiem. Rezultāts ir redzams 180. Galda lampā ir viena kvēlspuldze ar 60 vatiem. Dators. Datori ļoti daudz un ļoti dažādi. Datoru patērētās elektrības enerģijas daudzums un jauda ir arī līdz ar to ļoti dažādi. Tādēļ mēs pieņemsim, ka dators patērē 250 vatus. Arī elektriskais sildītājs ir ar ļoti dažādām jaudām. Mēs mēģināsim šeit 2,2 kW jeb 2200 W jaudu. Putekļu sūcējam būs 1800 W jauda. Šajā brīdī mēs esam uzrakstījuši katras ierīces patērēto enerģijas daudzumu. Tālākais mums šīs te mērvienības ir jāpārvērš kilovatos. Tas ir nepieciešams, jo elektroenerģijas apmaksai tiek rēķinātas kilovatu stundas. Pagaidām mēs šo tarifu nezinām, to mēs atradīsim internetā. Šajā brīdī man ir C kolonnā jāpāriet no vatiem uz kilovatiem. Tādēļ es rakstu stabiņu nosaukumu kilovati un veicu aprēķinu. Aprēķinu veikšanai es izmantoju sekojošu formulu. Blakus esošā stabiņa mērvienību vienību B2 šajā gadījumā šūnu es dalīšu ar 1000. Un tādā gadījumā es no vatiem konvertēju šo mērvienību uz kilovatiem. Ja es esmu šo funkciju vienreiz izpildījis, tādā gadījumā aiz aktīvā punkta es varu kopēt šo formulu uz leju un visās zemāk esošajās šūnās tiek izrēķināti pareizie kilovati atkarībā no blakus esošās šūnas, blakus esošās kolonnas lieluma. Tālāk man ir jāizrēķina, cik stundas mēnesī katra no šīm te ierīcēm tiek izmantota. Protams, dažādas ierīces tiek izmantot dažādu stundu skaitu un dažādām ierīcēm dažādos mēnešos ir arī dažāda noslodze. Tādēļ mums būs jāvienojas par vienotu pieņēmumu, cik stundas mēs patērēsim šīs te ierīces mēnesī. Kā jau minēju, dažādos mēnešos tas var būt dažādi, bet aprēķinam tas šajā gadījumā netraucēs. Bet pirms to es daru, es vēlos ieviest vēl vienu jaunu mainīgo. Šis mainīgos būs dienas mēnesī.
Tas nozīmē, ka blakus B9 šūnā es vēlos ierakstīt dienu skaitu mēnesī. Tas man būtu liederīgi šajā brīdī darīt, to būtu liederīgi darīt un ievies šādu mainīgo, jo tādā gadījumā es savos aprēķinos izmantošu vienu šūnu. Šajā gadījumā tā jau varētu būt absolūtā šūna, no kuras es ņemšu adresi un tādā gadījumā formulās iekļaušu dienu skaitu mēnesī, un ja es šo šūnu B9 mainīšu, tās saturu izmainīšu, tādā gadījumā arī aprēķini mainīsies. To mēs redzēsim vēlāk. Tādēļ sākumā es ierakstu B9 šūnā 30. Es pieņemu, ka šajā mēnesī būtu 30 dienas. D1 šūnā es ierakstīšu patērēto stundu skaitu mēnesī, cik stundas katru mēnesi šī te iekārta ir darbojusies. Tādēļ virsrakstiņš būs H dalīts ar mēnesi, jeb cik stundas mēnesī katra no šīm te ierīcēm darbojās. Pieņemsim, ka magnetola darbojās tieši 2 stundas katru dienu. Tādā gadījumā es ierakstu šo te stundu skaitu 2, kas ir katru dienu, un pareizinu ar B9 šūnu, jo šajā šūnā ir ierakstīts mēneša dienu skaitu. Ja es katru dienu magnetolu lietošu 2 stundas un reizināšu šīs 2 stundas ar dienu skaitu mēnesī, es iegūšu kopējo stundu skaitu mēnesī. B9 šūnai mēs varētu pielietot fiksāciju un iegūt absolūto adresi $B, $9. Tas būtu nepieciešams tādēļ, lai mēs šo formulu varētu kopēt ar aktīvā punkta palīdzību. Šajā gadījumā visās šūnās ir nokopēta šī pati formula 2 reiz $B, $9. Katrā šūnā mums būs jākuriģē stundu skaits, jo dažādām ierīcēm būs dažāds darbojošos stundu skaits. Tā piemēram lustra tiks izmantota, piemēram 10 minūtes dienā. Lai iegūtu 10 minūtes dienā daudzumu, es veikšu sekojošu aprēķinu. 10 minūtes izdalīšu ar 60 minūtēm. Tādā veidā es iegūstu daļskaitli, kuru es pareizināšu ar stundu dienu skaitu mēnesī. Šajā gadījumā es secinu, ka ja katru dienu lustra tiek izmantota 10 minūtes, tādā gadījumā kopumā mēnesī tiek izmantotas 5 stundas. Līdzīgi es rīkošos arī ar visām pārējām ierīcēm, un galda lampa tiks izmantota 1 stundu mēnesī, dators tiks izmantots 2 stundas dienā, un arī galda lampa tiek izmantot 1 stundu katru dienu. Dators tātad, kā jau es teicu, 2 stundas katru dienu. Atcerieties par datoru lietošanas noteikumiem, nevajadzētu pārspielēt ar tā izmantošanu. Pretējā gadījumā jūs varat sabojāt savu veselību. Sildītājs, elektroenerģiskais, jeb elektroenerģijas sildītājs tiks izmantots daudz retāk, un konkrēti tās būtu 10 minūtes dienā. Tādēļ es atkal veicu aprēķinu 10 dalīts ar 60 un iegūstu 10 minūtes daļskaitļa režīmā. Protams, es varētu rakstīt arī 1/6 daļa vai arī ierakstīt konkrēto skaitli. Šajā gadījumā tas būtu 0,01666 periodā vai arī noapaļot šo te skaitli. Putekļsūcēju šajā gadījumā es ierakstīšu, ka izmantojam tikai 5 minūtes dienā, tātad 5 dalīts ar 60. Lūk, šajā brīdī es esmu iegūs, cik stundas mēnesī katra no šīm te ierīcēm tiek izmantota. Ja es esmu iegūs šādas te atbildes, tas nebūtu man vēl neļauj izrēķināt, cik daudz šis Jānis izmanto elektroenerģijai patērēto naudu, jeb konkrēti šajā gadījumā tie būtu lati. Tātad mums no šīm te stundām un
kilovatiem, būtu jāpāriet uz konkrētām naudas vienībām latiem. Lai to izdarītu, šajā gadījumā man ir jānoskaidro, kāds ir elektroenerģijas tarifs. Tādēļ es izmantošu pārlūku programmu un mēģināšu internetā atrast šo elektroenerģijas daudzumu. Es personīgi izmantoju Mozilla Firefox, bet jūs varat izmantot jebkuru citu pārlūku programmu. Un ierakstu meklētājā Google šajā gadījumā elektroenerģijas tarifu privātpersonām. Es izmantošu tieši elektroenerģijas tarifu privātpersonām, jo ir zināms, ka arī juridiskām personām ir elektroenerģijas patēriņš, protams, un šeit tarifs ir tādā gadījumā savādāks. Tādēļ es meklēšu tieši elektroenerģijas tarifu privātpersonām. Un ar meklēšanas pogas palīdzību es atrodu sarakstu, kas atrod dažādās mājas lapās šo jēdzienu elektroenerģijas tarifs privātpersonām. Mani pilnībā apmierinās jau pirmā atrastā atbilde, tādēļ meklējot internetā vienmēr ir nepieciešams pēc iespējas precīzāk definēt savu uzdevumu. Diemžēl nevienmēr tas izdodas tik viegli. Klikšķinu uz tarifu privātpersonām un šajā gadījumā ir pieejami dažādi tarifi T1, T2, T3, turklāt šie te tarifi ik pa laikam arī mainās. Tādēļ šajā brīdī, kad es meklēju, es izmantošu T1 tarifu un konkrēti es šajā brīdī uzzinu, ka ir šāds tarifs. Lai es šo tarifu nepārrakstītu ar roku, es to iezīmēju un kopēju. Vairāk pārlūku programma man nav nepieciešama un es atgriežos atpakaļ pie savu uzdevumu. Šajā šūnā A10 es veikšu ievietošanu ar Edit Paste Special un izvēlēšos Unformatted Text. Izvēloties Unformatted Text, es kopēšu no interneta mājas lapas un tagad esošajā datora atmiņā starpliktuvē atrodošos informāciju. Turklāt šo informāciju es kopēšu bez noformējuma. Tas ir ļoti liederīgi sevišķi šajā situācijā. Rezultātā teksts pat tiek sadalīts divās šūnās A10 un B10. Turklāt A10 šūnā parādās mērvienība lati par kilovatu stundu. Tas nozīmē, ka šeit B10 šūnā esošais skaitlis norāda, cik latus ir jāmaksā par vienu patērētu kilovatu stundu. Tas ir, ja vienu kilovatu jaudīgi ierīce, tātad 1000 vatu jaudīgi ierīce, tiek lietota veselu stundu. Šajā gadījumā tie ir 7,1, ja precīzāk, santīmi. Kā jūs redzat, skaitlis ir nostājies kreisajā pusē šūnai. Tātad uzreiz ir saprotams, ka šo te skaitli dators nav atpazinis, jeb konkrēti OpenOffice.org nav atpazinis kā skaitli un rīkojās ar to, kā ar tekstuālu informāciju. Tādēļ man šis punkts ir jānomaina manā gadījumā pret komatu. Automātiski skaitlis tiek noformēts ar divām zīmēm aiz komata. Pagaidām man tas nesatrauc, jo aprēķiniem tiks izmantots pilnīgi precīzs skaitlis. Veikšu tālākos aprēķinus savā uzdevumā. Tādēļ es ierakstīšu jaunu stabiņa nosaukumu, un šis stabiņš sauksies kilovatu stundas. Un to es arī pierakstu. Kilovatu stundas. Šajā gadījumā dators otro simbolu pārvērš par mazo, jo tas ir automātiski iestatīts pareizrakstības pārbaudē. Lai iegūtu kilovatu stundas, man ir jāsareizina savā starpā divi blakus esošie skaitļi. Man ir jāsareizina kilovati ar patērēto stundu skaitu. Lūk, piemēram, magnetola mēnesī patērē 9 kilovatu stundas. Ja jūs vēlaties precīzāk, tad šeit varētu arī mēs pierakstīt, ka tās ir kilovatu stundas mēnesī. Ja es esmu šo te formulu vienreiz pareizi veicis un izmantojis C2 sareizinājis ar D2, tad atkal aiz aktīvā punktu, kopējot uz leju, es iegūstu dažādus skaitļus un konkrētajā situācijā mēs redzam, cik
kilovatu stundas katra no ierīcēm šeit tiek izmantota. Šīs te kilovatu stundas jau mēs varētu saskaitīt kopā, lai uzzinātu, cik stundas kopumā tiek izmantots elektroenerģijas, kāds ir elektroenerģijas patēriņš, tad cik kilovatu stundas mēnesī kopumā mēs tērējam. Blakus esošo stabiņu nav jēgas skaitīt kopā, tāpat arī kilovatus var skaitīt, var nē, bet katrā gadījumā atšķirība šiem abiem stabiņiem ir ļoti būtiska, jo kilovatu stundas mēs kopā saskaitot iegūstam kopējo iztērēto enerģijas daudzumu. Savukārt, ja mēs saskaitam vienkārši stundas mēnesī, tad mēs nevaram salīdzināt 60 iztērētās magnetolu stundas ar 2,5 putekļu sūcējiem darbinātajām stundām, jo, kā jūs redzat, kilovati stundas ir dažādas, jo arī, protams, vati un kilovati ir dažādi. Tādēļ šeit blakus es varu izsaukt funkciju sum ar vienkāršu klikšķi, un šajā gadījumā tiek apvilkts esošais apgabals E2 līdz E7, un nospiežot Enter taustiņu, es iegūstu 42,2 kWh mēnesī. Blakus pēdējā stabiņā es vēlētos aprēķināt, cik katra no šīm te iekārtām tērētu latus, ja tā tiktu izmantot. Tādēļ es izveidošu stabiņa nosaukumu lati mēnesī un veikšu sekojošu aprēķinu. Man ir jārēķina, cik lati tik patērēti par katru šo te ierīci, ja mēs maksātu šo te elektroenerģijas patēriņu. Tādēļ man ir jāpāriet uz latiem par kilovatu stundu, lai to veiktu. Es pareizinu konkrēto kilovatu stundu skaitu, cik šī te ierīce mēnesī patērē kilovatu stundas, un reizināšu ar šajā gadījumā atrasto internetā skaitu. Tad lūk, 0,07, un mēs atceramies, aiz komata bija vēl 1. Turklāt šo B10 šūnu es atkal padaru par absolūto adresi, lai izmantojot kopēšanu aiz aktīvā punkta, šī te adresīte nemainītos. Un sakopējot uz leju, es iegūstu konkrētos skaitus 0,64, 0,06, 0,13, 1,07, 0,78 un 0,32. Turklāt visās šajās šūnās ir izmantota absolūtā šūna, kurā ir ierakstīta informācija par kilovatu stundas cenu. Blakus man vajadzētu atkal saskaitīt šo stabiņu. Lai to izdarītu, es varētu atkal izsaukt funkciju sum, to es arī šajā gadījumā darīšu, bet varētu arī izmantot aktīvo punktu un kopēt no E8 atrodošos formulu. Es šajā gadījumā izsaucu vēlreiz sumēšanas funkciju, pārliecinos, ka tiek apvilkts pareizais apgabals F2, F7 un noklikšinu uz Enter taustiņu. Lūk, šajā gadījumā es esmu noskaidrojis, ka Jānis par savu istabu maksātu 3 lati katru mēnesi. Tagad veiksim nelielus aprēķinus. Kāds ir labums, ja mēs izmantojam šādu programmu kā OpenOffice.org, Calc un konkrēti kaut kādu izklāju lapu lietotni? Mūsu šajā gadījumā lielākais labums ir iespēja ātri pārēķināt šo kopējo patērēto kilovatu stundu un arī līdz ar to samaksāto latu daudzumu. Piemēram, janvārī, mēs zinām, ir 31 diena. Tādēļ šeit B9 šūnā es ierakstīšu 31 un nospiedīšu Enter. Tiklīdz tas ir izdarīts, tā kopumā tiek pārēķinātas visas esošās vērtības, jo visās formulās tika izmantota relatīvā un absolūtā adrese, un šī te šūna B9 tika izmantot aprēķinos. Un šajā gadījumā es uzreiz noskaidroju, ka, ja ir 31 diena mēnesī, tādā gadījumā tiks maksāts 3,1 lats, jeb 3 lati un iespējams 10 centīm, bet ir jāskatās, kāds ir nopaļotais lielums, protams. Ja dienu skaits būtu 28, tādā gadījumā tiktu maksāts 2,8 lati.
Otrs, ko es varu šajā gadījumā prognozēt un pētīt, kādā veidā mainīsies samaksātais latu daudzums, ja kilovatstundas tarifs mainīsies. Pieņemsim, ka elektroenerģijas pieaugs par 30%. Tādā gadījumā es šo te tarifu reizināšu ar skaitli 1,3. Lai to izdarītu, es ieklikšināju formulas joslā, kurā bija rakstīts 0,071 un reizinu ar skaitli 1,3. Tas nozīmē, ka tiek pieskaitīti klāt 30% pie šīs te vērtības. Un es iegūstu tarifu 0,09. Šajā gadījumā es maksātu, ja mēnesī būtu 28 dienas, jau 3,64 lati. Šādā veidā mēs ātri varam prognozēt, kādas būtu izmaiņas, ja tarifs pieaugtu par 10, 20, 30%, 100% vai jebkuru citu vērtību. Varam arī brīvi ar roku ierakstīt jaunu vērtību, piemēram, cik būtu jāmaksā par elektroenerģiju, ja tarifs par 1 kilovatstundu jau būtu sasniedzis 15 centīmu robežus. Tādā gadījumā tarifs būtu, tādā gadījumā maksājamais apjoms būtu 5,91 lats. Es atgriezīšos iepriekšējā situācijā, vēl es vēlētos veikt nelielas noformēšanas darbus un konkrēti šīs te izmaksas, kuras jau ir latos, un arī šeit kilovatstundas, kas ir latos, es vēlētos pārvērst latu noformēšanas režīmā, jeb valūtas noformējumā. Lai to izdarīt, ir jāuzklikšķina uz šīs pogas, kas attēlo naudas zīmes, iezīmētajam apgabalam. Tādā gadījumā automātiski ieslēdzās noformējums atbilstošajā valūtā, konkrētai atbilstoši tam, kādi ir parametri uzlikti konkrētajā datorā. Piemēram, šajā datorā tiek izmantoti Latvijas parametri, jo programma ir iestatīta tā, ka šis dators, šīs te visas programmas izmanto un atrodas Latvijā, izmanto Latvijas noklusētos jēdzienus. Tai skaitā, kā mēs esam aplūkojuši jau iepriekšējās nodarbības, mēnešus, janvāris, februāris, dienas, pirmdiena, otra diena, tai skaitā arī mērvienības, lati šeit būs redzami, tāpēc, ka tas ir iestatīts konkrētajā programmatūrā. Ja jums ir redzami dolāri, mārciņas vai jebkuras citas mērvienības, tādā gadījumā tas ir jāmaina atkal programmas parametros un iespējams arī Windows pieejamā kontrola panelītī. Tieši tāpat arī šeit es varu mainīt parametrus uz latiem. Ja ir nepieciešams vairāk kā divas zīmes aiz komata, piemēram, tarifām iespējams ir divas, trīs vai pat četras zīmes aiz komata, tādā gadījumā atceramies, ir iespēja izmantot iespēju attālināt šo te noapaļošanu vai arī noapaļot pēc iespējas sīkāku. Tieši tāpat arī šeit mums ir iespēja mainīt šo te noapaļošanu. Bet, protams, ir jāatcerās, ka tā ir tikai un vienīgi noapaļošana uz ekrāna, joprojām skaitlis visos aprēķinos no šīs te šūnas tiek izmantots kā 0,0923, lai arī noapaļots izskatās tikai kā 0,9.